šodien ārā saulains laiks. Tā arī ir, vai ne? Jā, pārsteidzoši. Kāds būs naktī? Šodien ārā saulains laiks. Kāds būs vakar, kāds būs naktī? Šodien ārā saulains laiks. Okay. Tu ikdienā pārvietojies ar mašīnu, vai ne? Es pārvietojos ar mašīnu, jā. Vai tu pārvietojies arī ar riteni? Jā. Vai tu pārvietojies ar elektroskūteri? Nē. Un kā tev ar satiksmes negadījumiem? Tev ir sanācis iekulties? Man ir sanācis iekulties. Patiesībā tāda avārija man ir kaut kāda viena bijusi mūžā, kaut kāds sen, kad man tētis uzticēja savu braucam rīku. Baigi sen tas bija atpakaļ, un es, kā saka, viņu viegli iznīcināju. Apskādēju. Nē, iznīcināju. Tu viņu iznīcināji? Jā. Tas bija tāds, jā. Tas ir skarbi. Jā. Tas ir skarbi. Tas bija skarbi. Un tētis noteikti bija šausmīgi. Tētis neko vispār netēja, viņš galvenais, ka man... Ka viss ir kārtībā. Ka viss ir kārtībā mani, un dzelzes ir dzelzes, nekas. Tā to var, zin kā, tur mēģināt salabot vai kaut kad jaunu iegādāties. Taisnība jau ir. Jā. Vai tu, piemēram, bieži izmanto taksometru? Vai tad, kad gribas kādu glāzi vīnu ieraut, jābrauc pie tevis ciemos uz ballīti, tad jā. Un, tā. Piemēram, tu iekāp taksī, un vai tev labāk patīk tādi runātīgāki taksisti vai tie, kas vispār neko nesaka? Tie, kas neko nesaka, viņi tādi aizdomīgi ir. Zini, es pēc dabas esmu vispār diezgan laikam tomēr tāds pļāpātājs. Tev patīk runīgie? Man patīk runīgie, jā. Tad arī apspriežam visādus sociālpolitiskos procesus valstī. Un vispār, kas jums patīk populārajā muzikā, un varbūt kādu jaunu restorānu iesaka vai kaut ko tādu. Un tā, ka taksisti viņi jau tā ļoti, ļoti sabiedriski viņi zina, un viss labāko vienmēr iesaka. Jā, un arī gurnu kustības, es teiktu, vienkārši šīs, tagad samaini rokas. Beatbox arī. Jā. Tik daudz, kas palīdz mums smainīt. Oh. Un šodien es saku tev, mans draugs, esi pozitīvs. Savā sirdī netur naidu, vienmēr jūtas brīvs. Sāc jau šodien pats ar sevi, nav ko gaidīt. Ir tev jāpalīdz. Tā ziedi mums līdz, bet es tikai smējos. Jo kamēr es smējos. Skatījies šovu kopā ar Elektrum, enerģija, kas rodas dabā, draudzībā, Latvijā. Circle K – visu, ko radām, mēs radām tev! Latvijas valsts meži aicina atpūties dabā!